Re, viss ēters ir te! Tikmēr turpinās dažāds atbalsts Ukraiņiem, kuri šobrīd karo par savas valsts neatkarību. Lai palīdzētu Ukrainas bruņotajiem spēkiem cīnīties pret Krievu iebrucējiem, biedrība Ukrainas un Latvijas draudzība nosūtīs uz Ukrainu vēl 22 apvidus auto. Kopumā kopš kara sākuma biedrība ir nosūtījis jau 80 šādas mašīnas. Pie brīvprātīgajiem šodien viesojās Iļa Koziņs. Brāļi Valērijs un Vitālijs Olenīčuki Latvijā ieradās 2013. Gada beigās. Pirmo apvidus auto viņi ziedoja 2014. Gadā, kad brāļu dzimto pilsētu Severodonecku pirmo reizi okupēja Krievijas karaspēks. Kad pilsētu atbrīvoja, brāļi savu tās augto Geländewagenu uzdāvināja brīvprātīgo bataljonam Aidar. Kad šogad 24. Februārī sākās karš, brāļi, kuri jau labu laiku bija padzīvojuši Latvijā, nolēma vākt un sūtīt mašīnas Ukrainas armijai. Šī mašīna paredzēta 5 cīnītājiem, un šajā piekabē varbūt Javelin, varbūt Stinger, drons vai kaut kas cits. Pateicoties šai mašīnai, vienība no 5 cilvēkiem ar labu tehniku var īsā laikā būt vairākās vietās, izdarīt savu darbu un ātri pārvietoties. Vitālijam Latvijā ir informācijas tehnoloģiju uzņēmums, bet viņa brālis Valērijs vairāk nodarbojas ar bijušās slokas papīrfabrikas ēkas rekonstrukciju. Ar sapni papīrfabrikas teritorijā kādreiz ierīkot Jūrmalā lielāko festivālu laukumu. Jau pirms kara šeit tika ierīkots kultūras centrs, kur notika dažādi izklaides pasākumi. Taču tagad brāļiem ir citas prioritātes. Buča, Irpiņa, Mariupole. Tu mēģini atslēgties no tā visa. Es par to pat nedomāju. Es zinu, kas tur notiek, taču koncentrējos tikai uz to, kā mēs varam palīdzēt. Es atslēdzu visus pārdzīvojumus. Es zinu, kas notiek, es zinu, ko viņi tur dara, taču mums par to nav jādomā. Mums tas viss ir maksimāli jāaptur. Ar ziedojumu piesaisti automašīnām neveicās pārāk labi, tāpēc brāļiem palīdzēja pazīstamais ukraiņu žurnālists ar raidījuma Pasaule uz ārpusi vadītājs Dmitrijs Komarovs. Arī latviešu draugi kā uzņēmējs Raivis Fedorovičs, kurš brāļiem ziedoja savu auto. Kas jādara, tas jādara, kā sākā draugus iepazīst nelaimē. Tā kā strādājam kopā, atrodam jaunus draugus, ir savs ieguldījums gan vietējā, gan Eiropas drošībā. Kopumā kopš 2014. Gada Krievijas iebrukuma Ukrainā brāļi nosūtījuši Ukrainas armijai jau 85 auto. Ilija Kozincovs, Peršivits, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.